Arī Ogrei apspēla milzīga interese. Manuprāt, tik daudz līdzjutēju nebija pat pērnā gada finālā. Skatītājs traumas plūda halē un bija dzirdams pat pavēles dāmām – piesargā vietu. Arī no Jelgavas uz Ogri atbrauc vesels autobus ar faniem. Izšķirošajā pēdējā pusfināla spēlē sākumā pamatīga piesardzība un izlūkošana. Kad pirmās minūtes pagāja, favorīti Kurbats uzņemās iniciatīvu, un tas nostrādāja. Mārcis Zembergs pabeidza labu kombināciju un Kurbats vadībā. Kalli burtiski uzsprāga trešdaļas izskaņā, kad savu tālšā vien parādīja Kurbata aizsargs Mārtiņš Gīpters un jau 2-0. Otrajā trešdaļā gan ogrēniešu līdzjutējs aplusināja Hugo Jansons. Precīs metiens virs Mārtiņa raituma plecu un 2-1. Zemgale centās, cik spēka atspēlēties, bet Fortuna uzsmaidīja pērnās finālsērijas galvenajām varonim Bruno Zabim. 3-1 Kurbata labā un pārsvaru ogrēniešu spēja noturēt, atkal iekļūstot finālā. Tā nav bijis tik traki, vai grūti gāja. Bet no puiši maleči cīnījās līdz galam. Nu, paši sev šito sataisījām un dabūjām izsmelt. Nu. Es gribēju teikt, Bruno Zabis pērni jūs noraka Kurbadu šogad izcēla Saulītē, ne? Nu, tieši tā, malecis ielika golu viņam. Baigāk lūsēšanas pauze bija tuļņās. Es ceru, ka maisam gals būs vaļā. Tātad finālā spēlē Smogo pret Kurbadu, kluži kā Latvijas kausa finālā. Pirmās divas spēles Smogo mājvietā Rīgā, bet nākamās divas – Ogrē. Tas viss arī LTV 7 tieši redēs. Eģi, zini, ka vispār pret ko jāspēlē? Vēl nezinām. Es tev varu pačekstāt pret Mogo. Nu, skaidrs, nu, tā tad ar Mogo. Nu, tad gaidīsi viņš.